Tas var izklausīties neticami, taču laikā, kad finanšu krīze vēl nebūtu nav pārvarēta, atsevišķas bankas uzsākušas hipotekāro kredītu reklamēšanu. Par spīti tam, ka tieši kavētie un neatdotie kredīti ir viens no lielākajiem banku zaudējuma cēloņiem. Kas liek bankām atsākt cīņu par klientu un kāda ir to interese, skaidro Ivo Jurkāns. Ja saskaitītu visu Latvijā strādājošo banku līdzekļus, kurus tās līdz šā gada pavasarim izsniegušas nekustamā īpašuma iegādei, sanāktu gandrīz 5 miljardi latu, vairāk nekā valsts gada budžets. Tādēļ no pirmā acu uzmetiena var šķist dīvaini, kāpēc aktivizējies process, kas savulaik tika vainots ekonomikas pārkaršanā un īpaši sāsinājās pēc daudzu klientu nespējas kārtot savas saistības. Nordea banka, kas šogad kredītos plāno izsniegt 100 miljonus latu, aktivitātei min divus galvenos faktors. Kritušās nekustamā īpašuma cenas, otrkārt, klienti ilgtermiņa saistības tagad uztver daudz nopietnāk, taču viņiem pietrūkst grūdiena, tādēļ arī šā brīža reklāma. Pati banka nekustamā īpašuma burbulu pārcietusi labi, grūtībās nonākušo klientu skaits vidēji divreiz mazāks nekā citiem. Ja cilvēks varēja atļauties kredītu 2007. Gadā paņemt Nordea bankā, tad es esmu pārliecināta, ka viņš to var atļauties arī šodien. Un otrādi, ja mēs nedavām kredītu 2007. Gadā šim cilvēkam, tad arī šogad tas nebūtu iespējams. Var noprast, ka bankas šobrīd cenšas piesaistīt klientus, kurus krīze nav skārusi, bet ja ir, tad ienākumi sarkuši minimāli. Tādi, kuriem ir nauda vismaz 10% pirmajai iemaksai un kuri piekrīt, vidēji 3,5% lielajai bankas pievienotajai likmei. Uzmanības lokā ir cilvēki, kas gribētu izmantot iespēju iegādāties jaunu dzīvokli vai māju, jo laikā, kad to darīja visi, nolēma nogaidīt. Jā, protams, mēs esam gatavi kreditēt vairāk un teiksim, un šis te atbildēt uz šo pieprasījumu, šīm pieprasījumu pieaugumu. Adekvāti arī ar savu piedāvājumu gan par kredītu pieejamību, gan par cenu, bet priecē tas, ka tiešām ir pārdomāti un tādi ļoti loģiski un sakarīgi darījumi. LNT ziņu aptaujātās lielākās bankas atzīst, perspektīvu klientu nav daudz, tādēļ arī sākusies cīņa, taču arī klienti līdz galam vēl nākotnei netic. Nu, mūsu pieredze rāda, ka pagaidām vismaz, nu, mēs neredzam milzīgu pieprasījumu pēc hipotekāriem kredītiem. Šis te pieprasījums kā tāds neizpārst. Nu, tas ir viens otrs, nu, klienti domā viennozīmīgi. Pēc kompānijas Oberhaus datiem brīvā tirdzniecībā Rīgā šobrīd ir izlikti 2700 dzīvokļi, un kaut kur banku piedāvājums ir mēģinājums iekustināt tirgu. Teorētiski tas ir iespējams, jo 54 kvadrātmetru liela dzīvokļa iegādei banka prasīs, lai ģimenes ienākumi būtu vismaz 700 latu uz rokas. Ivo Jurkāns, Sergejs Zavrotņevs, LNT.